Re, viss ēters ir te! Un par šo tēmu arī turpinam. Latvijas iedzīvotāja attieksme pret imigrantiem pēdējā desmitgadē ir mainījusies no mēreni nelabvēlīgas uz mēreni labvēlīgu. Tā secinājuši pētnieki. Tomēr tikai 15% aptaujāto pauduši atbalstu iebraucēju skaita palielināšanai Latvijā. Iecietīgāks pret migrāciju ir sievietes, gados jauni cilvēki un lielo pilsētu iedzīvotāji. Te gan jāpiebilst, ka pētījums ir veikts pirms Baltkrievijas īstenotā hibrīda uzbrukuma, kurā migranti tiek izmantoti gandrīz kā ieroči. Vairāk stāsta Odita Krenberga. Iebraucēji no dažādām zemēm un tautībām, kas ierodas Latvijā, lai apmestos tev uz dzīvi, strādātu vai lūgtu patvērumu, ir iedzīvotājiem svarīga problēma. Jo aptaujājot tos, kuri piedalījušies Saeimas vēlēšanās, vairākums jeb 62% saka, ka viņu izvēlē, par ko balsot, partiju nostājai imigrācijas jautājumos ir nozīme. 19% tas šķiet ļoti nozīmīgi, 43% mazliet nozīmīgi. Uz jautājumu, vai piekrītat apgalvojumam, man patīk, ja apkārt ir dažādu tautību cilvēku un skan dažādas valodas, apstiprinājuši atbild 39%, bet noliedzoši tikai 20%. Tāpat laikā tam, ka imigranti palielina noziedzību un terorismu draudus, piekrīt 42% un tikai 18% nepiekrīt. Labvēlīgāka attieksme ir pret imigrantiem no tuvākā reģiona valstīm – Krievijas, Baltkrievijas, Ukrainas, bet visnelabvēlīgākā pret atbraucējiem no Somālijas, Afganistānas un Sīrijas. Vērtējot imigrantam vēlamās īpašības, kas to padarītu par tiesīgu strādāt un pastāvīgi uzturēties Latvijā, aptaujā par vissvarīgāko vai visdrīzāk svarīgu atzīts, lai ciena Latvijas iedzīvotāju dzīvesveidu. Tā domā 96% aptaujāto. Profesionālās prasmes par svarīgām uzskata 87%, bet izglītību 79%. Pētnieki arī veica eksperimentu par informācijas ietekmi uz iedzīvotāju uzskatiem un secināja, ka izskaidrojot, piemēram, imigrantu pozitīvo devumu ekonomikai, iedzīvotāju atbalstu imigrācijai var palielināt par 9%. Tas, ko mēs skaidrojām cilvēkiem, ir, ka imigranti mēdz arī dot labumu ekonomikas izaugsmei. Un kā piemēra, mēs minējām Vāciju, kur ir aprēķināts, ka imigranti dod labumu iekšzemes produkta pieaugumam. Un tas, ko mēs konstatējam pēc tam uzdodot šos jautājumus, šī cilvēka grupa, kur izlasīja šo informāciju, viņi ir atvērtāki pret imigrantu uzņemšanu. Tai pašā laikā šie cilvēki ir daudz atturīgāki pret tiesībām darba tirgu. Šie cilvēki, iepazīstoties ar šīm priekšrocībām, ko imigranti dod ekonomikai, vienlaicīgi vēlas, lai tomēr gadījumā, ja trūks darba vietu, tomēr priekšroka tiktu dotu Latvijas iedzīvotājiem. Noskaidrots arī, ka Latvijas sabiedrībā nedarbojas argumenti par līdzcietību pret iebraucējiem vai par pienākumu atbalstīt viņus. Tas ir pārsteidzis pašus pētniekus. Tas, ko mēs ieraudzījām, ka neskatoties uz daudzu labticīgu cilvēku, un tas bez ironijas, labticīgu cilvēku nolūkiem censties sabiedrībā mācīt tādas vispār cilvēciskas vērtības, ka visi mēs esam cilvēki, tas, ko mūsu eksperimentālie dati ļoti nepārprotami parādīja, ka mēģinot uzsvērt, ka patvērumu meklētājs arī tāds pats kā mēs pārējie, un ka mums ir morāla atbildība, un ka mūsu pašu vēsture, otrā pasaules kara, kur vairāk 100 000 aizbrauc projām kā bēgļi, tas nestrādā. Nekas no šī nestrādā, un beigās izrādās, ka cilvēki nevis kļūst iecietīgāki, bet patiesībā tieši otrādi pat kļūst aizspriedumaināki, un viņu attieksmi pret imigrantiem kā tādiem kļūst negatīvāku. Pētnieks to skaidro kā latviešu kultūras pašaizsardzības mehānismu, kas arvien vēl ir ļoti spēcīgs kopš padomju laiku pieredzes, kad imigrantu dēļ latviešiem draudēja palikšana mazākumā pašiem savā zemē. Odita Krenberga, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.